No Latvijas ar saules smaržu stāsti plūst kā dzidra straume. Kanāls latvieši Itālijā sasilda sirdi katrā mājā. Caur ekrānu tilts starp zemēm ar pazīstamām mīļām tēmām. Kā dziesma, kas vieno mūs, lai kurp vien ceļš vedīs. Sveiki, skatītāji! Iesākusies jauna diena ar tādu skaistu panorāmisku skatu. Spīd saulīte. Un es ko daru? Jā, turpinu ar sienas remontu. Kur tur es stūru mani darba fronte. Tūlīt paskatīsimies, ko esmu izdarījis. Par šodienu ir padarīt šādi darba fronte. Nevarēja nomierināties. Ar lāpstu nevarēja parakt. Paņēmu cirtni. Tā kā multenēs. Disnē multenēja par sniegbaltīti un 7 rūķīšiem. Rūķīšiem bija tādi cirtņi. Ar cirtni, ar lāpstu, ar mazo lāpstu. Cirtu cik varēju. Šeit apakšā mēs redzam ir akmens. Šeit vēl viens milzīgs akmens. Viņu izkustināt neko nevarēju. Nu, tur es bišķi dziļāk paraku. Un attiecīgi tad es atjaunoju apmetumu līdz pašai apakšai, cik tālu es varēju atrakt. Cerams, ka turēsies labāk nekā bija pirms tam. Šādi degradējis apmetums ir no 1970. gada. Tā kā es domāju, kad es atjaunošu, apmetums ilgāk turēsies. Vai vismaz tikpat, cik iepriekšējais. Jebkurā gadījumā manam mūžam pietiks. Tāda darba fronte. Darbi turpinās. Nu, noteikti vēl te nevienu kārtu vajadzēs. Arī būs jāizlīdzina. Varbūt jāpieslīpē. Un tad finālā arī krāsošu. Krāsa joprojām nav atnākusi. Gaidu. Laikam ļoti pieprasīts produkts. Kad pabeigšu sienu, uzfilmēšu. Un pēc tam arī parādīšu, kā man veicās ar sienas krāsošanas darbiem. Paldies, ka sekojat man ikdienā. Tiekamies. Lai jauka diena!